Re, viss ēters ir te! Bez gāzes piegādēm no Krievijas Inčukalna krātuvi līdz apkures sezonai varētu paspēt piepildīt tikai līdz pusei. Tā liecina Latvijas televīzijas aprēķini. Tas ir par 40% mazāk nekā pērn. Tāpēc krātuves operatora vadītājs norāda, ka Latvijai ir ļoti svarīgi, lai līdz gada beigām darbu sāktu Igaunijas un Somijas sašķidrinātās dabasgāzes terminālas Paldiskos. Ekonomikas ministrija vienlaikus pauž pārliecību, ka no krīzes situācijas izdosies izvairīties un gāzes reģionā pietiks. Par to plašāk stāsta Māris Klūga. Lai gan amatpersonas vairāk kārt mierinājušas, ka Latvijai gāzes nepietrūks, aprēķina liecina, ka atkarība no Krievijas gāzes rada nopietnus apgādes riskus. Parasti vasarās Inčukalna dabasgāzes krātuvē komersanti iesūknē dabasgāzi ziemai. Pēdējos gados pirms apkuras sezonas krātuvē bijušas vismaz 17 teravatstundas. Šobrīd iesūknētas ir 8,8, taču līdz ierastajam līmenim krātuve visticamāk piepildīt neizdosies. Tā kā Krievijas gāze Latvijā neienāk, izņemot tranzīta plūsmas uz Kaļiņingradu, vienīgais gāzes avots reģionā ir Klaipēdas sašķidrinātās dabasgāzes terminālis. Pat gadījumā, ja gāze no termināļa nepārtraukti plūst uz Latviju, Lietuvas-Latvijas starpsavienojuma jauda līdz oktobra beigām ļautu Latvijas, Igaunijas un Somijas vienotajā tirgū ievadīt aptuveni 9,5 teravatstundas. Tas ir mazāk nekā valstis šajā periodā parasti patērē. Pēdējos divos gados vidējais patēriņš no jūnija līdz oktobrim pārsniedzis 12,5 teravatstundas, un šādā situācijā Inčukalna krātuve pat tukšotos, nevis pildītos. Šogad patēriņš ir krities, taču pat pieņemot, ka tas visu vasaru un pirmos rudens mēnešus būs par trešdaļu mazāks un nepārsniegs 8 teravatstundas, Inčukalna krātuvē apkuras sezonas sākumā varētu būt 10 teravatstundas, jeb par 40% mazāk gāzes nekā pērn. Latvijas ziemas patēriņam ar to teorētiski pietiktu, taču krātuvi izmanto arī citas valstis, un nav zināms, cik liela daļa, kuras valsts patērētājiem paredzēta. Krātuves operātora Konexus Baltic Grid valdes priekšsēdētājs Uldis Baris stāsta, ka cerības vieš vēl straujāks patēriņa kritums maijā, turklāt atšķirībā no citiem gadiem plūsma no Lietuvas Konexus nodrošinās arī ziemā. Tomēr viņš atzīst, ka tik un tā situācija bez jauna gāzes avota būs sarežģīta. Pats lielākais risks mums pašlaik ir, vai kolēģi Igaunijā un Somijā paspējas noorganizēt vēl vienu terminālu uz ziemas periodu. Manuprāt, tas ir pats svarīgākais. Ja tas kaut kādu iemeslu dēļ aizkavēsies, tad visticamāk, tīpaši jau mēs skatoties uz Somiju, būs nepieciešama iespējams kaut kādu papildus ierobežojumu. Ekonomikas ministrija uzsver, ka gatavojas dažādiem scenārijiem, arī gāzes deficītam. Ja tas tiešām notiks, apjomi būs jāierobežo visā reģionā, nevis tikai kādā konkrētā valstī. Atkarībā no tā, cik reģionā trūkst gāzes, cik ir jāsamazina patēriņš reģionam, tad tiek sadalīts, cik daudz katrā valstī var samazināt, un tad jau valsts individuāli skatās, kā savu apjomu daļu spiest uz leju. Latvijā šādā gadījumā piegādes samazināt uzņēmumiem, nevis mājsaimniecībām, kuras kritiskā situācijā varētu nodrošināt valsts ar Latvenergo sagādātajām gāzes rezervēm, par kur iegāda Latvenergo gan vēl turpina sarunas. Ministrijas pārstāvis Šaicāns ir pārliecināts, ka ierobežojumi jāievieš nebūs. Viņš uzskata, ka lielākais risks ir siltumapgādes uzņēmumu nevēlēšanās šobrīd pirkt gāzi caur Lietuvas termināli, cerībā uz zemāku cenu vēlāk, lai gan visticamāk tā nekritīs. Tomēr kopumā ministrijas ieskatā gāzes netrūks, ja darboties sāks Paldisku terminālis. Zināmu paniku visā tajā stāstā droši vien sēja arī ar noteiktu tādu pakāpi tie, kuriem iespējams vēlētos to gāzi iegādāties no Krievijas. Savukārt, es gribētu teikt, ka pie esošās sistēmas, ja mēs spējam saplānot plūsmas un gāze tiek pirkta, netiek gaidīts kaut kāds mistiskā diena, kad kaut kāds svešs nopirks mūsu vietā gāzi un mums pēc tam iedos, visiem ir jābūt kārtībā, pat neaizejot nekādiem krīzes līmeņiem. Pirkt Krievijas gāzi gan nav aizliegts. Politiķu vienošanās ir importu no Krievijas pārtraukt līdz ar nākamā gada sākumu, taču arī tas Saeimā vēl nav apstiprināts. Gazprom daļai piederošais uzņēmums Latvijas gāze, kas apkalpo gandrīz visas Latvijas mājsaimniecības, joprojām gatavojas gāzi no Krievijas pirkt, taču gaida skaidrību no iestādēm par norēķinu iespējām rubļos. Es domāju, šis jautājums risināsies tuvākās nedēļās, jo, kā mēs zinām, lielās Eiropas valsts visi ir norēķinājušās par gāzi, viņi saņem gāzi. Atšķirībā mums, no mums tā kā jāmēģina gāzi iesūknēt, un tad
kad beigsies iesūknēšanas sezona, mēs varēsim runāt par to, nu, cik daudz gāzes būs ziemai, vai pietiks vai nepietiks. Ja gāze no Krievijas vispār nenāk šogad, vai ir iespējams tad nodrošināt vajadzības reģionā? Nav iespējams to izdarīt, jo praktiski mūsu virzienā minimāls apjoms no Lietuvas. Atšķirībā no Latvijas gāzes, Somijas valstī piedrošais uzņēmums Gazprom pats atteicies Krievijai par gāzi maksāt uzspiestajā kārtībā un tā vietā gatavojas tiesu darbiem ar Gazprom. Latvijas gāzes vadītājs Aigars Kalvīts par iespēju rīkoties tāpat atbild izvairīgi sakot, ka tas nav dienas kārtībā, turklāt šāds lēmums būtu akcionāru ziņā, kur vidū ir arī pats Gazprom. Māris Klūgingus, Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.